iestāde ķirzetiņu mans veidojums. Jā, šī to Bruno. Paņemsim, viņš man patīk. Viņš man patīk, jā. Ejam. Aizmirstu tevi. Melnā čačulska, ko tu esi? Tā, šitā te. Jā, te sargā, skaties apkārt. Esi sargs, tu esi labs sargs, melnā čačulska. Un arī te tu esi, un tu vēro, un vēro, un vēro visu. Tu esi melnā čulska, biomehānisks organisms, kas radies miljoniem gadus atpakaļ laboratorijā. Melnās čūskas jau te bija tūkstošiem gadus. Viņus pielūdz kā dievus. Elektroniskais konclāgers pēc 100 gadiem. Domi un liesmas debesīs redzami. Glābšana vēl ir. Interdimensionālā samitā mums ir jāpiedalās, lai glābtu cilvēks. Es dzīvais, dzīvā dēls. Šis reptīļa dievu pakļauj cilvēks, vēsturi atkārtojas. Tas pats scenārijs, aktieri citi. Diktatori ir marionetes vadošās elites rokās. Es dzīvais, esmu tumšs, esmu gaišs. Es liecinieks, ka varas kroni vēl galā nācija, kurai viens zvēra raks galvā. Tā kā degundrētis par saltabu kļūs. Nācija piesist krustā. Tevs, es kritu, piedod, bet tu būsi ar mani. Es redzēju, kā pa vārtiem maršēja karpulks. Darba vara lielu dara. Darbs padarīs brīvus. Tagad ir salna diezgan augsts. Un tāpēc, lai ķermenis sasiltu, ir jākustās. Salna diezgan augsts, tāpēc jāuzlabo ir
Asins rit un jākustās, lai būtu silti. Pirmais kontakts ziemā notiks. Zini savas vērtības, zini, kas esi tu, un tu dzīvosi, un tu izdzīvosi. Tāpat kā visi citi, es gribu būt brīvs. Kas du zini ein par partizānin? Ein menš ein partizānin? Zinu es vienu, ka es neesmu tāds kā viņi, tie cilvēki mašīnas. Jo es esmu tie cilvēks. Var daudz ko teikt, ka augsti attīstītās tehnoloģijas ir laba lieta, jā, tā ir. Bet tajā brīdī, kad saucamais mākslīgais intelekts pārņēma vadību pār cilvēku un ir nekontrolējums, tajā brīdī tā jau ir problēma. Un cilvēks kļūst par, varētu tā, ienaidnieku. Mākslīgajiem intelektam, mašīnām. Labi, jāiet mājās. Es gribās tieši tev. Bet jaunais albums, Tumsas māte un Trīs vaigžņu ordenis, tas ir kaut kas šedevrs ģeniāli. Man jau ļoti patīk. Bet zvēra ceļš ved uz iznīcību. Viņš tiks aizrauts bezdipenī. Ģenerāļi, visi padotie un līdzgaidnieki, visi viņi atbildēs par karu noziegumiem pret cilvēci. Tagad ceļ koncentrācijas nometnes, kurās nocēš nozieguma pēdas. Tagad ir 13. novembris. 2021. Gads. Es nebūšu viņu produkts. Nebūšu lops, kam ausīs vītra kodi iekrvē. Es atceros miglu. Viņi apgrieza debesis otrādi, bet es ticu līdz galam. Protokols jau ir parakstīts, lai samazinātu iedzīvotāju skaitu no 9 uz 3 miljardiem. Tāpat protokols parakstīts, lai cilvēks pārtaisītu par kiborgiem. Caur ērkšķiem uz zvaigznēm. Bet ja viņi ir bezjūtīgi kā mašīnas, es esmu cilvēks. Elektroniskais konclāgers. Nav citas izējas. Visi kremēti. Nav mirušo. Visi sadzitināti. Tie, kas to dara, ir kā bezdvēseliskas dzels mašīnas. Viņu uzdevums ir apkaut mūs, jo šī ir tiesas diena. Es te ticu brīvībai. Es ticu. Ka gaisma tika nošķirt no tumsas. Es ticu, ka gars
lidoju virs ūdens dziļumiem. Es ticu, ka milzu čūska Leviatans taisīja zemi kopā ar durgeniem. Ticu, ka no debesīm krita liesmas. Melnās čūskas, tam vajag izbarot tos izdzimteņus, visus, kas radīja elektronisko konclāgeri un atbildīgi par 100,000 cilvēku slepkavībām. Vakcinēšanās tā ir kā krievu rulete, liela veiksmes spēle. Nevar zināt, kurā brīdī lodi šaus. Es neskatos uz citiem. Es vienkārši daru, kas man jādara. Tās melnās čūskas, viņi dzīvo uz mēnesi, melnajā visumā. Kāpēc jāignorē perfekts organisms? Viņa ir karalīriene, viņa ir perfekts organisms. Viņa man atgādina vikingu karalieni. Nav zināms, no kurienes radās melnās čūskas. Vai viņi bija miljoniem gadu visumā, vai tikai nesen tika radīti kādā laboratorijā, to biomehāniskā ķermeņa uzbūve ir perfekta medīšanai. Viņi ir beigas visam, un sākums jaunai dzīvībai. Es esmu biomehanizēta vienība. Rokas ir ritīgs sāp. Pildot nākumu tīrot sniegu. Nomalcos. Augstumu ietekmē mans ķermenis veids mehāniskas darbības. Karnācija. Fizikas likums. Svarīgākais jautājums, kāda ir mana misija šeit uz zemes? Fašistu cūkas! Tagad notiek vispasaules restarts. Tagad ir 17. novembris 2021. gads. Tas viss ir eksperiments, kas notiek ar mani un citiem. Es neesmu apkalpojošais personāls. Indiešu dievība ar snuķi. Tas ir pilots. Sapnī redzēju milzīgu aerodromu. Lidmašīna piezemēšanās platformu. No lidmašīnām izkāpa piloti, kuriem galva bija kā ziloņa galva. Bet tas īstenībā ir skafandrs. Snuķis ir elpošanas trūpa. Patiesība ir tur ārā. Esmu aizraties dziļa līdz patiesībai. Un runājot par patiesību, brīžiem negribas to zināt.
Krūzes iela. Esmu to Krūzes ielu. Es biju iegājis. Patiesība ir tur ārā. Vīkas pa dublī. Bieži vien savās dziesmās dzied arī par sasvērstības teorijām. Tā viņš ir. Nu jā, sazvērstības teorijas man ir tāda tūta tēma, tas arī pats, jā. Tumsas māte, Daugava māte, uzklausat, nedird saule, dzirdi tu. Uz Daugavas es satiku savu lielu ienaieku, kāda zeme mums lai tiek. Kad mums ņēma tēvu zemi, ledus lūza, man tā rauda zuvenis liels. Dēli, kur bijāt, vēla nakts, tumša nakts. Saula grima, tumsa kāpa debesīs. Maizi dot tiem kungiem, kam bez saules jāstrādā. Kur tiem mūsu zaļie meži? Svešu cirvi izkapāti, karināca, lieli kari, ņēma manu tēvu zemi. Vilks vilkam nekož rīkli, kādas vēra esam mēs, kožam paši savu tautu. Tums meita zirgas vieta, tumšajā naktī. Mēs ejam kaujā par cilvēci, un mirsim mēs kā varoņi. Zeme, kas tā zeme? Tā ir mūsu pašu valsts. Ne pret vienu nejust naida. Mēs negribam, ka mūs spaida. Mēs nekalposim austrumiem. Mēs nevargosim rietumiem. Vienā tumšā vakarā atmirt trīs zelta zvaigznes. Mūžam mokās nesam tevi. Nu jau atnāks mūsu laiks, mēs ejam kaujā par cilvēci un mirsim mēs kā varoņi. Tavi bijām, tavi esam, tavi būsim mūžībā. Ejam uz priekšu, ejam uz kauju, drīz uz drupām rozes augs. Konclāgers pēc 100 gadiem. Dūmi liesmas debesīs, bet glābiņš tomēr ir. Ieskaties zvaigznēs tumšā naktī, atpakaļ neskaties var sālstabu kļūsi. Krustā piesiste nācija, tā ir mūsu nācija. Tēvs, es kritu, piedod man. Vai ar mani būsi tu? Darba vara lielu dara. Rīvus darīs darbs. Vērtības zini, un tu dzīvosi. Zini, kas esi, un dzīvosi.
Dabiskā migla nāk no zemes, nevis no augšas. Ja migla nāk no augšas, tad tas ir chemtrails. Mūs indē no augšas, no lidmašīnām tiek izsmidzināta bioloģiski bīstamas toksiskas vielas. Bet kāpēc? Par ko mūs tā indē nost? Tikai vislielākajā dzērumā var piekrist mēnesis misijai, vai ka mani nosūtīt misijā uz Marsu. Lai arī mani ļoti vilina misija uz mēnesi, redzēt savām acīm mēnesa bāzes un cilvēces augstāko tehnoloģiju kolonizāciju sasniegumus, bet tomēr atteikšos no šīs izdomātās misijas un labāk aiziešu uz ezeru tepat Tīrainē, pavērot šo brīnišķīgo skatu un iztēloties, ka es esmu astronauts. Stāvēju pie šīs Pirmā pasaules kara piemiņas celtnes, kas uzbūvēta 1920. Gadā Pirmā pasaules kara laikā. Mani pārņem ļoti spēcīgas patriotiskas sajūtas. Tagad ir 27. Novembris 2021. Gads. Ko darīja Krievijas virsnieki Latvijā? Pāris dienas atpakaļ. Visu ģenerāļu sapnis, cilvēks mašīna, kas izpilda perfekti pavēles. Bet tas netraucēja man klausīties latviešu roku mūziku. Tādas labas roka grupas kā Ogre, Marta Lauminga un citas labas roka grupas. Ar zobenu rokā un uz priekšu. Es ar savām sazvērstības teorijām. Komandanta stunda beidzās. Es neskatos uz citiem, bet daru to, kas jādara. Komandanta stunda uzbrukums mūsu tautai. Varas apvērsuma akts.
koloniālās okupācijas genocīds. Neviens no filmverots atņem brīvību. Viena liela garbāze mūsu mazā zemi bija, un ja sāktos kodola karš, noslaucītu to no zemes virsmas dzimteni mūsu. Komandants Tunda. Apzināta krīze sākusies. Dala varu psihopāti 3. Uz pulvermutes dzīvojam. Komandants Tunda. Ātumpumas trajektorijas dzejnieks esmu es. Kodola raķetes izveida 1963. Tēvzemē palika kodola ieroči. Ēnu kabinetā sapulces process, lai sākas. Ātombumbas trajektorijas dzejnieks esmu es. Mēs novērsīsim apokalipsi. Cilvēks kiborgs no metāla. Viņš, vectētiņa teorijas piekritējis, ir nekas cits kā slepkava. Ierasties no nākotnes pagātnē. Kiborgu uzdevums ir iznīcināt un apkaut mūs. Mēs esam pēdējais platstādns. Mēs esam valdnieki par savu zemi un dzīvi, lai Lucifers paņem jums visus. Čulska, tu, svešo karalieni, uz nezināmas planētas reiz bija kauja. Karstajā salē armijas maršēja, pie sava dieva diez vērēja, tev asiņu vietā skāma karsta. Tu esi perfekts organisms, tu esi viņu karalieni, tu esi viņa māte, melnā čulska, tu karalieni viņiem. Tagad ir 18. novembris, 2021. gads. Liekas, ka galva uz mieti ir uzdota. Pret vampīriem. Mani tagad nosauc par vampīru. Tagad ir 21. novembris. Vampīri ilkņi. Izskatās pēc sieviešu vampīru ilkņiem. Ekspertīzei noderēs. Gads. Es esot vampīrs, kad tik pasūkt asinis. 28. novembris, 2021. Gads. Augstums, ziemas augstums. Un es ar zobeni rokās. Patriotiska emocija vadīts. Es brienu pa sasniegušo mežu. Šis gads ir bijis bargs, gan pret mani, gan citiem. Bet galvenais, ka daudz kvalitatīvi ieraksti ir sakomponēti.
bet reizē arī šis gads atnesis labas notikumus. Es neesmu ļauns, es meklēju patiesību. Es esmu mītisks ceļinieks, kas staigā pa šo aizmirsto mežu ziemā. Viss būs tik, cik izdarīs. Mārtiņ, tu esi labs cilvēks, bet mēs esam katrs savā frontē. Saprotu, ka esmu zvaigžņu putekļi, bet tas fakts, ka esmu zvaigžņu putekļi. Tas, kas taisīja zvaigznes, visuma inženieri, kas taisīja zvaigznes, ja vienkāršāk zvaigžņu taisītāji. Un te nāk prātā Kalējas kala debesīs, ogles bira Daugavā. Es paklāju villainīt, man piebira sudrabiņš. Stāvot pie Pirmā pasaules kara piemiņas vietas pie šiem vārdiem, es saprotu to, ka mana dzīve nav izmesta miskastē, bet jo dziļāk mežā, jo vairāk koku. Mūsdienās ļoti dominē neusticība, aizdomas, kari, slepkavības, par sīko kumos pārkos trīkli viens otram. Tādā veidā vispār pazaudēt pēdējās saprāta paliekas. Lielie Rockefelleri, to dibinātāji, palikuši pavisam maz. Dažs labs jau atstiepās. Un viņi iedomājas, ka var atņemt cilvēkiem īpašumus un izdarīt tā, lai saimnieks pats izīrē savu namu un arī zemi, uz kuras dzīvo. Cilvēks izliek bez brīdinājumu zīles. Un tieši tāpēc dievi, kas valdījuši te simtiem tūkstošus gadus, kad bija rā dinastijas valdīšanas laiks, zelta laikmets, redzot visu šo ārprotu, nenormālo tika pieņemts ļoti nopietni mēri atgriezties ar kosmas kuģiem uz zemes. Jo tēte tagad valda absolūtais ļaunums. Parastos cilvēkus neaiztiek, jo viņi tāpat neko nedara. Viņi ir nekaitīgi. Bet tie, kas vadošos amatos, ir ļoti spēcīgas amatpersonas, kurām ir vara un teikšana, tos gan aiztiek. Viņus gribas salaust, bet viņi nelūst. Ir dzīvē brīži, kad pati dzīve grib man salaust, bet es nesalūstu. Lai arī esmu dzīves padomju savienībā, Sovietskijas Sojuz, tie bija laiki, kad visiem padomus deva. Es izturēju, esmu īsts vīrietis. Dzīve liek būt kā dzils cilvēkam, bet es esmu tikai cilvēks, nevis mašīna, biomehānisks organisms. Tieši dēļ šī fakta man kā cilvēkam un it īpaši māksliniekam man jākomponē. Kas nestrādā, tam jākomponē un jārada šedevri. Migla, bieza migla, infiltrators kiborgs. Viņa runas veids, viņa nodeva, jo viņš runāja enigmas kodu valodā. Tas ir, viņš runāja starp teikumiem atstājot pauzes. Periodisks klusums. Ir ieradušies izpild komitejas komanda no cita visuma, no citas planētas. Kāda dzimtenes vai tēvzemes goda sajūta vispār var būt? Tie nav cilvēki, bet taktiskās kaujas vienības, taktiskās kaujas mašīnas.
kas vienmēr izpilda pavēles. Tas, ka veic militāras apmācības, tas viss ir ļoti labi. Bet nelabu sajūtu rada tas kādam mērķim, kādam nolūkam. Karavīrs jāgatavo aizstāvēt valsti ārējā ienaidnieka likvidēšanai. Tāpat karavīrs militārām mācībām jāgatavo, lai tie būtu rūdītis dzīvē un varētu gan sabiedrībai, gan valstī dot labumu un arī doties dienesta pienākumos un kaujas misijās, kā arī slepenās miera operācijās un citās svarīgās misijās. Izcils piemērs ir Rembo, nācijas un valsts varonis. Ir tikai bieza migla. Bieza migla. Es esmu tikai zvaigžņu kājinieks. Un es eju pa ceļu. Es esmu tālo zvaigžņu vērotājs. Savu dienu skaitītājs. Pels cilvēks. Staigā apkārt. Viņš grib kādu nožmiegt. Jo tas vislabāk viņam sanāk. Viņš tam ir radīts. Viņš vienkārši ir biomehānisks organisms, kas radīts iznīcināšanai. Vectētiņa teorijas piekritējs. Bezmērķīgs, klaiņojošs biomehānisks organisms, kas noklīdz no polārās ass. Viņš vienkārši riņķo ap savu orbitu. Kāpēc uz Marsa jāaudzē kartupeļi? Ja tepat uz Zemes var tos labi audzēt. Šis ir laiks, kad jāzina savu ienaidnieku, jo šis ir pārtaisīšanas laiks. Lielais vispasaules restarts. Visas cilvēces laika posmā mēs nekad neesam saskārušies ar tik nopietnu pretinieku, kā te tagad mūsdienās, bet mēs nekad neesam bijuši tik stipri kā tagad. Tagad ir 29. novembris 2021. gads, kad rodas eksistencionāls dabas jautājumi, der atcerēties, ka jāvadās pēc likumiem. Pirmais eksistencionālās dabas likums – izdzīvo tie, kas turas kopā. Otrais likums – vajag parūpēties pa priekšu par sevi un tikai pēc tam citiem palīdzēt. Trešais – nekad nepalīdzēt citiem, ja neprasa palīdzību, lai nesanāk tā, ka tu uzbāzies ar savu palīdzību. Ceturtais – dar, ko darīdams, apdomā galu. Piektais, pirms domāt, ka ir depresija, saprast vai nēs ar idiotiem. Sestais, nekad savus plānus nestāstīt draugiem, jo ātri vien ienēdnieki par tiem uzzinās. Septītais, darba vara lielu dara. Lai arī daudz reizes esmu dzīvē bijis marķēts ar nāvi, es izvēlos dzīvību. Akumulators. Staigājošs spektacija. Fašistu cūkas, švaine, visus gadus viņiem bija pie vienas vietas, kas ar mums. Esmu pārdzīvojis daudz krīžu. 90. Gadu krīzi, ekonomisko krīzi, pandēmijas krīzi, komandanta Stundeske krīzi un vēl veseli citu virkni krīžu. Esmu dzīvojis labi un netik labi. Un tagad pēkšņi viņi ļoti, ļoti rūpējas par katru pilsoni. Nākotnes karš ar lāzeru ieroču kaujām. Es negribu to visu un domāju, ka nepiedzīvošu to visu. Bet pēc 50 gadiem tas viss ir ļoti iespējams un reāli. Kā arī bija un būs neizbēgami.
Tikai nākamais nākotnes karš iespējams būs ar nanotehnoloģijām, kad cilvēks karos ar superkarēviem pret biomehaniskajiem organismiem. Mums ir savi vīri, tad lai aizstāv dzimteni, bet mums lai neaizstiet. Ja kiborgi karos pret mums mirstīgajiem, es pa to laiku notīšos no tās visas jēzgas un iedzeršu kādu grādīgo žļuru par saviem biedriem. Zās vai tavariši, lai mūsu pašu varoņi, lai arī pizdījās ar viņiem visiem. Kiborgu kaujas jau ir pie apvāršņa. Es slēpšos bunkurā vai mežā. Sarkanā trauksme Jurijs Atriebjas. Tikai par to vien, ka viņu nostučījis savējie. Bet es, ko te es? Gribu aizšķāpot arī līdz vietējai mēnesi aptiekai. Zem izdzeļam. Ziemas nebulātori vējš ir kā radiators. Te augsts, te silts. Nevar saprast. Es gribu aizbēgt no sevis, bet nevar. Šo ģimt Marsa un Mēnesi sabūvējuši bāzes te tur, bet te, ja ieguldītu visus te triljonus, tad te jau sen uz Zemes būtu paradīze. Bet skaidrs, ka ja cilvēkam tas nav izdevīgi. 10 miljārdi aizgāja kosmosa satelīti izstrādē, un lai aizsūtītu to uz Veneru. Bet ak vai, tas atpakaļ ceļā nogāzās kaut kur ASV tuksnesī vai blakus kādai stacijai. 10 miljārdi izmesti miskastē. Bet kurš paspēja būt īstajā vietā un laikā tam labi? Es par bēdu nebēdāju, liku bēda zemakmeņu, pāri gāju dziedādams. Un vispār, kurš tagad viens par otru rūpējis? Neviens. Un vēl jau mazāk rūp svešinieks. Svešs. Ja tu esi savējais, tad viss kārtībā. Tad tev briesmas nedraud. Bet ja svešinieks, tad visu ko var sagaidīt? Briesmas uz katra stūra. Kolonizācijas uz Mēnesi ir izdevīgi. Transportēt minerālus, derīgos izrakteņus uz planētas Zemi, jo Zemes resursi ir gandrīz izsmelti. Nitudā prjoš uz mūsu planētas Zeme iebrukuši ļaunie citplanētieši, melnās čūskas. Un vienīgais, ko varam darīt, ir dot pretirieciena. Ar atombumbām mūsu planētas Zeme kara arsenālā ir ļoti liels artilērijas daudzums ieroču. Tai skaitā visa veida bruņtehnika, tanki, lidmašīnas, bruņa transporta līdzekļi.
ar ko var dot pretī ļoti stipru triecienu. Bet vislabākais tomēr ir bruņtransportieris ar īpaši speciālu vienību, kura spēja tikt galā ar tādiem uzdevumiem, kā likvidēt melnās čūskas. Specvienība aizbrauks, izšaus visus viņus un sašķaidīs gabalos tās melnās čūskas. Un visas liecības tiks saglabātas, lai tikai pēc 40 gadiem par to varētu vispār runāt. Un tieši tāpēc arī viņu tad tās es sauc, jo viņas nosūt uz neatgriešanos. Vienvirziena biļete turp, ar vienvirzienu mērķi. Kāpēc? Jo viņi taču glābi cilvēkus. Viena cilvēka nāve ir traģēdija, bet daudz statistika. Rembo misijas bija sagatavošanās un iesildīšanās, lai stātos pretī mūsdienas superkarēviem, kam kaula vietā titāns. Tie nav cilvēki, bet kiborgi. Tie ir nekas cits kā kibernētisks organisms. Tagad ir 29. novembris 2021. gads. Geschlafen gemacht un Arbeit macht. Es esmu auseklīts. Staigājošs auseklīts. Plinti krūmos es vēl nemetīšu. Man atkal nāk virsū sazvērstības domas. Liekas, ka visa pasaule sazvērējusies pret mani. Bet viss ir labi. Vēl par laimi dzīvoju savā ciematā. Var iet pastaigāties pa rajonu, pastaigāties uz mežu, līdz ezeram. Lasīt grāmatas, skatīties savus mīļākās filmas, klausīties savu mīļāko rokmūziku. Daudz, kas ir dzīvē bijis, ir sievietes mīlētas, dzerts vīns un liķieris, biedrojies esmu ar cienījumiem kungiem, augsta ranga autoritātēm un skaistām dāmām un vēl joprojām komponēju mūziku. Bet dažreiz uznāk dusmu lēkmes, bet tās ātri pāriet. Kaut vai par piemēru, kad uz vienības gatves 113 maksimā vajadzēja nopirkt brilles, un dēļ fakta, ka man grūti bija masku valkā 30 minūtes, es tiešā vārda nozīmēs smaku nost. Tas izraisīja dusmu lēkmi. Es to suņpūrnu masku vispār nevalkāju, jo tas ir kaitīgs ieradums. Tikai, kad vajag uz veikalu aiziet, tad velku. Ķengaraga tirgu pirms pāris nedēļām nopirka ļoti labas brildes, itāļu un krievu ražojums, izcili. Esmu ļoti, ļoti pateicīgs un gandarīts, ka man draugu lokā ir uzticami cilvēki. Uzticība ir liela vērtība. Mani top 5 labākie dzīvē sarakstīties smagās mūzikas singli ir Rīga deg pirmajā vietā 2015. gadā Ķengaragā ierakstīta otrai sarūsēja debestiņa 2018. gadā ierakstīta tīrainē gotiskā roka žandrā. Trešajā vietā Zvaigžņu ielā 2019. gadā ierakstīta tīrainai gotiskā roka žandrā. Ceturtā mēs stāvēsim sardzē 2020. gadā ierakstīta tīrainai
episka black metal žandrā. Balss iediedāja skaistā, talantīgā Launiņa Marta. Piektajā vietā pēdējais placdarms ierakstīt 2021. Gadā simfoniskā kompozīciju žandrā. Kāpēc es vispār to daru? Ir bezjēdzīgi karot pret tik lielu pārspēku. Viņi ir visur, tās melnās čūskas ir visur. Es esmu pazudis. Preš, kam man to visu vajag? Bet nē, iekšējā balss saka, man ir jāturpina. Es vienkārši esmu apmaldījies savā dziļajā prāta piezognī, kas ir kā mišs, nav ne gala, ne malas. Bet es tomēr turpināšu savu cīņu. Es esmu palicis starp saviem pilsoņiem svešs. Ziem ārā par sevi atgādina. Skatoties pa logu, es saprotu faktu, ka no dienas un dzīves mūsdienās ir jāpaņem tas labākais. Es esmu skaistuls savā black metal grimā, drīzāk gotiskais grims. Nāk ziemeļu tumsa. Es eju pastaigāties pa marsiešu tuksnesi. Laiks ir ļoti labs. Ziema. 1. Decembris. Nu ko, es jums labi pastāstīšu. Tajā vietējā veikaliņā ir labas preces. Tavaka un citi labi produkti. Pārtikas produkti. Tā kā visi kārtībā. Vietējie marsieši ir sagādājuši labus produktus tai veikalā. Vietējais Marsa krāteris. Šitas ir vietējais Marsa krāteris. Ejam. Ejam. Te neviena nav, nu bet protams, ka te neviena nebūs, jo šis ir vietējais Marsa tuksnesis, un es vienkārši pastaigājos pa viņu. Neko darīt. Ui, te ir, oh shit. Kā man tikt garām? Kā tikt šeit lejā? Nopisos uz muti. Mans procesors nav bojāts. Es meklēju meža anomāliju. Šķiet atradu to koka galotnē. Tā tur ir. Neatradu meža anomāliju, jo pats es esmu anomālija. Neviena cilvēka. Staigājot pa šo mežu, mani pārņem dažādas emocijas. Es esmu ļoti pagodināts, ka pazīstu cilvēkus, kas ir leģionāru dēli. Kari nākuši pār Latviju, 1. Un 2. Pasaules karš un daudzi citi kari. Kas gan mūsu zemē ir bijis jāpārdzīvo? Brienu es pa šo mežu. Un esmu laimīgs, jo esmu atradis sevi mežā. Pamats ir ļoti nopietns tam domāt, jo neesmu elektroniskajā konclāgerī
iesprūdēts, iebāsts. Neesmu iesprūdēts cietumā, kā arī esmu uz brīvām kājām. Pašlaik ļoti iespējams, ka citi karo pret tiem necilvēcīgajiem kiborgiem. Bet es, cilvēks, izbaudu ziemu. Es nezinu, kāda ir nākotne, tumša vai gaiša. Bet es zinu vienu faktu konkrēti. Mēs, Homo sapiens, esam pēdējā cilvēciskā civilizācija šeit uz Zemes. Tāpēc dzīvosim katru dienu uz pilnu krūti un paņemsim no dienas visu to labāko. Un es brienu pa šo sasnigušo mežu. Es esmu savās mājās. Jūtos kā uz mēnesis, bet es neesmu nokritis no mēnesis. Gan jau kādam to visu vajag, ko es daru. Mūsdienu karš un elektroniskais konclāgers, kā arī uzspridzinātās fabrikas Āfrikā un nezināmas izcelsmes svešķermeņi, kas ieradušies uz mūsu planētu Zeme, pavirdzināt visu cilvēci. Nostāda arī manu faktu priekšā, aizsūtīt viņus visus tik tālu, cik vien iespējams. Aizspērt prom viņus no šīs planētas orbītes. Varbūt viņa ierašanās iemesls un mērķis ir, jo mēs cilvēki esam tik tālu sapisuši šo zemeslodi, ka viņi nolēma atriepties, jo viņi iespējams uzskata, ka šī zeme tās ir viņu mājas, ne mūsu. Jo kā gan savādāk izskaidrot šo tirāniju, kas tagad pasaulē notiek. Cilvēku tirdzniecība, kā arī nacionālā sašķeltība, īpašums atņem bez jebkādiem loģiskiem paskaidrojumiem. Rasu naids, agresija, alkoholisms, seksuālā varmācība, alkatība un tā tālāk un tā tālāk. Nekas nekad tāpat vien nenotiek. Staigājot pa šo ceļu, domājot par sazvērstības teorijām, es sapratu, ka labāk nekāpt uz veciem grābekļiem, un sapratu, ka parāds nav brālis, bet tomēr es gaidu Grinča dienu, Ziemassvētkos, un ceru, ka man virsū nemetīs pliku salveci. Šis ceļš, pa kuru eju tagad, ved uz manu lāča allu, uz manu mīgu, laipni aicināt visi dīvaini un nekurzemes iemītnieki. Meža brāļi un fejas, tai skaitā laumings un, protams, seksīgās sievietes vampīri. Protams, arī Ādamsu ģimene un Frankensteins arī, un kur nu vēl bez Drakulas. Briesmas glūn uz katra stūra. Turies tu, ko lai saku vēl. Tu nezini, kā ir citiem. Sargā sevi, ko lai saku. Ja tev labi, tad ir labi. Bet atceries, sunds zin, ko ēdis. Par spīti visam esi, kāds esi. Neaizmirsti tos, kas labu tev dara, tu zini, kā tai dzīvē notiek.